Nelien kamerā. Labdien! Mēs esam atbraukuši pa pirmo kariņu Kurzemē. Bet mēs spēļu ilgi nav skavēsimies. Brauksim uz vienu kapitulācijas lauku, pa otro. Iebraucam tu pārbaudīt vienu vietu. Ne, divas. Šitā ir otrā. Kaut kas te bišķi izlīdējā. Kur vecais labais nigrīns. Šis tāds pat pilnā komplektācijā ir. Slabs. Un kaut kāda dīvaina poga. Tā kā, nezinu, tā kā zviedru es teiktu, bet es īsti nezinu, kam tādas bija. Te vēl ir uzraksti. Tur rakstīts Petersburg. Nu, es gan jau pielikšu kaut kādas bildes. O, iznāca Šķiltova. Iznāca, viņa jau sen bija iznākusi. Jā. Izrušināja. Alista izrušināja. Bet nu nav pilnā komplektācijā, bet nu nopūs laikam tas dzelzs sūdiņš. Šitā ir laba, jā. Man tādu ot nebija atradis nekad. Es biju redzējis, ka citi daudz atroda. Te jau nav galīgi sausā. Katlu lāciņš, jā. Friču. Caurumu. Bet nav aizgājis galīgi. Vēl viens izrakās smuks. Nigrīns arī. Šitam stēriņam. Te nav nekā. Šis būs normāls arī. Vecais labais nigrīns. Uznācām uz īstā kapitulācijas lauka. Pirmais atradums te bija friču podziņa, bet pilnā. Štājas jau. Tās ir retas kundzes. Bet nu meklējam kaut ko labāku. Kas mums te būs? Ops. 24. Šitas te desmitnieks. Lek no uzplačiem, protams, aizgājis. Šitas sūdiņš. Bet nu, cerams, kaut kas labs iznāks. Signāli jau te ir. Tā ir Kikils atrada pusmarku. Tā jau varbūt vienkārši ir pasēta. Jo otrā karā viņas jau tāds īsti nebija. Kurš gads tur bija? 905. Nu, normāli tāpatās. Lukiņa? Jā. Lauks ir apsēts, bet jā, mums ir atļauja apsēts staigāt. Tur vēl viens vecais. Es nezinu, es vēl neesmu piegājis kaut kā Januiša dārgumas roka un negribu, lai viņi traucē. Alis rādīs savus feniņus. Cik viņai ir feniņi? Tūīt jau marka sanāk šeit. Cik ir? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Padomā. Jā. Alis ir sudrabs. Kārtējo reizi starp feniņiem, sūdiem. Nu, vēl nav notīrīts. Kas tas būs? 12. Nu jā, tas Saksonija laikam. Nu jā. Ir začuts. Man arī kaut kāda kapēka, es domāju. Tas kaut kāds ritīgi lielais ir. Ņemsim ārā. Kas tas ir? Divas kapēkas cerebrom. Varētu būt kaut kas žirnāks. Jā. Nu, labi, nesaudzēsimies. Alis te atrada dakšiņu. Beidzot ir ar normālu marķējumu.
diemžēl šādi. Bet nu, tas ir labāk nekā sapist un vairāk, bet bez. Ar ērgli īstenībā retas viņas ir. Nu, vismaz manā pieredzē. Sēkals sudrabiņš. Tā jau te plosās. Šīs formas jau mēs laikam pazīstam. Jā. Divlutnieks. Nu jā. Neslikti. Kur tas ir tiem alumīnijas sūdiem šitos atrod? Šeit? Nu okei. Baigi labais signāls. Nofilmēšu. Tur ir. Kas te būs? Vai pumpainā. Nu labi. Likās, ka tāds vairāk uz monētu bija. Nu sajies. Es jau pumpaino boss tagad esmu. Man diezgan daudziņas. 95. Vienpus kāds sakusnis kārtējā. Jā, nā. Sprādzīta. Atradis, domāju, sūdu pogu, bet tā kā plasmas. Un tas, man liekas, ir krīgs marīna. Tas kaut kas interesants, tāds es pat nezināju, ka ir. Tas gan jau no cepures ir, es tā pieļauju. Bet labs. Vismaz kaut kas tāds interesants pa karaņu man. Nē, nu divlutnieks būtu interesantāk, bet nu, sadzīvosim ar to, kas ir. Beidzies. Tā, nu šitas kā noprotams ir trūcīgais gals, jeb mans gals, tad šis ir treknais punkts. Nu kā parasti sāksim ar trūcīgo galu. Nu, jā, kas ir šis? Sākumā domāju, ka tā ir podziņa, bet tas no lodes ir laikam tas tērauda. Nu, katrā lodē iekšā ir tērauda tāds sūds, kas ir domāts, lai viņa, kā saka, izietu cauri kaut kam cietākam arī. Man liekas, kopš otrā pasaules kara kaut kur, pirmajā karā, man liekas, ka vēl daudzām nebija, bet kaut kur varētu būt arī kaut kur parādījies pēc tam. Es nezinu, man tā liekas, varbūt diši. Šis bija tajā musarkā mežā, kaut kāda blomba, nu sūds. Pārējais, jā, nu, kaut kas šitas nav gāzmaskas, man liekas, tā gāzmaskas bunduļa stiprinājums, man liekas, tas ir. Bet šitas neatceros, no kā ir. Es, man liekas, vairākas reizes neatcerējies, no kā tas ir. Bet nu šī būs viena no tām reizēm. Šitā ir muskatena. Tas bišķiņu vecāks sūdiņš. Nu pārējais te tā, jā. Man krūtā poga, kas, protams, salūza. Yes. Tā man vajag. Man jau tāpat daudz labu atradumu, kāpēc gan nesalūst pogai. Bet, nu labi, jā, baigi gan jau neraudāšu. Te vēl pāris tās vācu pogas no ķiteļa. Un tur vēl bija vesela kaudzes vadiem sakušņi, viņas te kurinātas ir. Kas pat var redzēt, šitā ķiteļa poga ir bišķiņi labāk nokurināta. Bet viņi tur diezgan akurāti viss bija kurinājuši nost. Tā, ka viss bija sakusis tā, ka tu neko saprast nevarēja. Šitas ir tas rankpins. Tas ir pie apkaklas un, man liekas, arī uzplečos bija. Nu jā, nu fēniņi. O, man krutākā monēta. Yes, šitas te. Cerebrom. Baigi notrīts, bet stāvoklis īstenībā normāls. Kas te jā, 40. gada 2 kopēka. Jā, nu šķiltavas vēl, jā. Šitas tāds labs ir. Bet laikam paštaisītas bijušas. Protams, pārējās daļas nebija. Nu nezinu, varbūt tur no firmas tāds nāca. Dīvaini, ka viņas tāds kā cinkotas ir. Nu, to bišķi apsudrabotas. Ķipa. Nu, nezinu. Nu, protams, jā, nigrīns. Nigrīns, jā. Šitas normāls PRs tajā laikā bijis. Nu, tā kā reklāma. Jā, cipa pērciet mūsu zābaks mēri. Viņš jau sapās padarīs tik melns kā nēģeris. Mūsdienās žēl dīvaini, ka nav nekas tāds. Vāciešiem un sevišķi. Šitas man vienmēr licās rēcīgs ir. Tur vēl nēģers uzzīmēts ir.
Griežtīgi zābaks mērs. Iekšā tā cinka daļa otra ir. Bet, nu jā. Jā, un tā krūtā poga, jā. Krūtā poga beigās sūds pēdējais. Tas ir amerikāņu neivīķipa jūras spēku ikons, kas principā ir piešūts visādiem modņiku apģērbiem, peltkostīmiem un visādiem sūdiem. Man liekas, ka šitas ir mūsdienu kaut kāds mēsls, kāds traktoris nācis no apenēm nokritis viņam tur. Nu, būs jāsavēž ārā, jā. Tā, nu, Alise atrada vizuli. Tad jā, te kaut kādas tās podziņas, smukuma podziņas. Kas te vēl ir, jā. Nu, šī tāda, jā. Alise arī lielā poga. Vai? Alise lielā poga, šitā ir kaut kāda savādāka. Nu, starp citu, jā, bet šitā mana pilna arī ir, viņa ir bišķiņa lielāka parastajām. Šitā iespējams arī kaut kāda divas, es nezinu, kā tā ir. Moš no uzplačiem. Nu jā, šitās visas tās pumpainās klasiskās. Visas jau nerādīšu, nav ko tur baigi skatīties. Nu jā, zelta feniņš. Nu, kas nav zelts, bet jā, alumīnija bronzgaņam. Nu jā, feniņi. Pirmā pasaules kara žetons. Ko tas tur darīs, īsti nezinu, bet nu labi. Tur jau tajā galā viss kas bija. Arī par vuha. Tā, nu, jā, dakšiņa. Šitā dakšiņas gribētu atrast. Normāli. Ja šitā ir tu knapi izdzīvojis to uguns, kur ir, ko viņi tur kurinājuši nos pēc karē. Tad, nu jā, kas tam labākajām ir 12. Bet nu var redzēt, ka pēc dzelzes gulējas kaut kur blakām ir aplips ar dzelzi. Nav jau tīrīts. Nu, šito nemaz nevar tā notīrīt. Ne, nu, varēt jau var. Bet viņš fiziski jātīra, man liekas. Es nezinu, kā savādāk. Bet gan jau, ka netīrīs. Nav viņš tur kā baigi rats. Kaut gan Ālis saka, man teiks, ka es tu par daudz dirši. Kad jāpriecājas ir, jā. Nu, ļoti rats un tur dārga monēta. Bet, nu, protams, jā, vienmēr šādu ļoti patīkam atrast. To es no pieredzes zinu. Šitie patīkam, ka izkrīt ārā. Bet šitie ir vēl nedaudz patīkamāk, kad izkrīt, jā. Tāda lielā šaiba. Tā kā, nu jā, nu, īsāk sakot tā, es nebūtu Ālis gaņā, es nebūtu publicējis šo video. Atstāt pāris kadrus, vismaz ar šito, kaut kur pēc tam pielikt klāt. Bet, nu jā, nu mēģinājām tur kaut kur uz mežiem vēl braukāt. Baigi nesanāca, viss tagad, viss kaut kāds noktis sapirkušies, viss tuši, ne, nu, gan jau kā atradīs. Vietas jau vēl ir tikai, kā saka, uzmanīgāk un viltīgāk jāmeklē. Nu, centīsies arī, nu, nākamdaļ ar domu tagad braukt uz mežu. Nezinu, būs, nebūs, nezinu. Tā kā tā. Nu, labi, tad jau, dāmas un kungas, Nigriņš jūs sveicina.